Es neesmu gražulis. Tieši tāpēc arī mēs jautājam, ko gražuļu prombūtnē, kas pārējiem jāspēr kāds solis uz priekšu ir? Visi soļi. Jāspēlē kā ir un, teiksim tā, varbūt tie garie pietiek. Tādā ziņā varbūt nav tas lielākais rops varbūt arī, bet no Andreja Estā tas ir gandrīz neiespējams šobrīd, tā kā būs kaut kāds cits kvalitātes jāizmanto. Komandā esat runājuši, kā tā rotācija mainīsies, kuram vairāk minūšu būs jāspēlē? Es domāju, ka nē, tas ir treneriem jājautā. Dāvis, ticamāk, kaut kādas minūtes 4 spēlēs. Redzēs, kā tā spēle pamainīsies tagad. Zinot, mums obligāti jāuzvar un nesadēļ savu lieku dzīvi. Kāda būs metodas, kā mums tikt galā Portugālē? Kāpāt, teiksim tā, jāturpina agresīvā spēle, kas mums ir pēdējās 2 spēles izdevies, un tas laikam ir galvenais šobrīd. Vai Eiropas čempionāta kaut kādu mazo mandrāžu ir izdevies nokritīt 3 spēlēm? Tomēr kaut kāds zināms satraukums noteikti tik visiem. Jā, jau kaut kāds, es negribu teikt, ritms ir uzņemts, bet tā ikdienas rutīna kaut kā noķer, tā kā jā, es domāju, ka tas bet, vienalga kaut kāds, pirms katras spēles ir satraukums tāds savu veidu, un tomēr svarīgi, ka katra spēle ir vēl mazliet pirms katras. Jau esat skatījušies viņu individuālos spēlētājs, viņu kaut kādas tendences, vai tas vēl priekšā tikai? Nē, skatījāmies, varbūt mēs tur varēsim, teiksim tā, spēlētājas aizsardzībā netika agresīvi, teiksim, varbūt uz to bumtu nav tāda metēji daži. Bet katrā ziņā mums ir jāuzbruk fiziski, jābūt spēlē, tā kā tas ir svarīgākais šobrīd. Viņiem ir centriņš garš, tā kā to būs jātiek galā. Mums arī centriņš garš, tā kā skatījums. Bet tev bija Rumānijas finālsērija pret viņu līderi. Kā tu vari salīdzināt, kā Klužā mēģinājāt viņu ierobežot un vismaz kā teorētiski treneris Banki ar savu korpusu plāno ierobežot viņu? Viņš spēlē mazliet savādāk šeit, es teikšu tā, viņš ir kā pirmā, otrā opcija virzienā uzbrukumā, tā kā viņš ir brīvi, atvērts spēlē un agresīvi. Teiksim tā, nespēlē gluži kā klubā, tas ir, tur nav ko daudz salīdzināt, bet kaut kādas lietas mēs zinām, mēs viņu arī zinām, viņš met daudz un varbūt nav tas ātrākais, bet fiziski spēcīgs spēlētājs, tā kā būs jāierobežo. Ja ierobežo Ketu, kuri varbūt ir nākamie, kur viņiem var atvērties? Kā jau Kristians minēja, Viljams ir arī saspēlnieki var mest. Ir arī viens spēlētājs, kurš pret Serbiju laikam 20 iemet, pārējās spēles īsti neko. Tās ir izlases spēles, un jebkurš var iemest, tā kā nav jau tā, ka nemāk spēlēt basketbolu kāds. Viss šobrīd, kā mēs redzam, viss izlases var vinnēt jebkuru, un vienā spēlē tā kā jābūt ir koncentrējušiem līdz maksimumam. Paldies!